tev ir ieslēgts mikrofons, ne? Nē. Man ir ieslēgts? Jā. Tā, es tev došu šo dīlīs, lai tev arpēc neskrāpē rokas, jā? Tas kruķis ir varētu kaut kā nolikt citādāk, jā. Traucē? Nu, viņa man priekšā, jā. Un tā soma manēja. Ā, tu man soma ar paņem nomet zemē. Kas ir? Kas ir? Zinu. Nu, bagažnieku saļā. Aha. Bertiņš uz apadiem brauks. Jā, laimīties. Herbert uz apadiem. Un jā. Jā, iet mums no ceļa. Jā. Nu, varam. Nu, braucam beidzot. Pašā tomēr būtu šito filmēt no šitā. Tik daug kur. Augšā jūs tur nevarēt kaut. Varam? Vajag no augšas. Nē, tad... Tas, kā jums jādomā, ir, jūs uzlieciet to plānu, kurā jūs esat mācā. Kas šitas te stūrīs? Te ir tāds? Šitas? Tas ir tas... Paklēs? Paklēs. Nā, paklēs tūs. Uz šo pusi, jā? Jā. Nu, tad pagriežam varbūt mazliet uz to pusi, vai... O, šitā ir labi. Traucīgi. Kas tev filmē? Nezinu, Rīgst. Tu nezinu? Es pārāk neinteresēts. Kāpēc tu piekrīti filmēties? Laikam tā ir mana daba, ja kādam kaut ko vajag, tad esmu ar mieru. Uz cik dienām mēs braucam? Uz apadiem uz divām, pēc tam uz Valmieru. Paskatīties manas vecmāmas vietas, kuras es arī īsti nezinu. Tu nu nepavisam nezinu. Tu pati Valmierā 15 gadus nostrādāji? 20. Cits vispār tik daudz mūžā nenostrādā, cik es nostrādāju Valmierā. Cik ilgi vecas man nostrādāja Valmierā? 10 gadus tieši uz pusi mazāk. Bet viņi teica, ka tas esot bijis briesmīgāk nekā izsūtījums Kargandā. Vecā mamma nebija nekad tā nu, strādājusi faktiski savā mūžā nekad. Viņai bija vīrs un pēc tam... Bet tas ir īsts darbs teātrī, režisoram. Tad viņus nav jādara. Jā, tā vienmēr saka. Sēt, tur un viss pārējie, viss darbs. Jā. Tā nav? Nē, man tā nav. Es jau pati visu cenšos izdarīt. Galīgi nepareizi. Ja man piedāvā taisīt izrādu Māra Kimele, katrā ziņā tā būtu orientāla telpa. Un Māra būtu tā dziedniece, kas ļoti profesionāli un ļoti precīzmāk uzstādīt slimnieku diagnozi. Plus šīs ārstēšanas kurs būtu gana sapīgs, gan ir neērts priekš pacienta. Es par tos latvības, es izdomāju, ka to dzīvi, vai man paralonu uztaisīt tā, lai var vidīt ilgu galvu. Kā tu domā, ne? Paralona dzīves varētu būt okei. Okay. Lai var ritīgi mūt par to galvu.
Kau tajā mirklē, bet viņš izskatās kā Māris, domāju. Tajā mirklē es skatos un tad es sīcīru. Kā tavas spēki ir pa to galvu. Nu, kā tur savādāk, man liekas, nu, tad Bet es domāju, kā varētu sevi varīt pa galvu, ja tu sitīsi uz sapiņu. Var, var. Var, var. Var, var. Nu, ej, uz to plati. Un starp citu, mums ir konkurss par nosaukumu. Man nosaukums ir www.noziegumsunsots.dost. Dost. Man bija ar skaņkaus stāsts, bet tas pa nopietni. Bet varbūt, ka nosaukumā nav jāizpaužās visam, ka... Domā, vēl bija nosaukums Dostoevščina. Tad važiņas un krusti. Mums nebūs pa važiņām un krustiņām, bet būs jau tā www.noziegumsunsots.dost. Tur viss ir tā kā pareizi, bet tur ir tāds kaut kāds tāds, nu tāda atļauja. Tā kā tāda ceļa zīme darīt, ko, kas ienāk prātā. Vai ne? Pieļauj visu. Jā. Siskāņš ir aizaudzis. Sveiki, vecmami. Sveiki, rēšīt. Sveiki, vecmami. Sveiki, vecmami. Nākšu. Es vienu puķītu pat ir uzaugus. Ļoti labi. Vēl otru rēšīti. Vecmāmiņa Anna Lācis, režisore. Te viņa 12 gadu vecumā, bet te gaidot pārnākam vīru, Jūliju Lāci, žurnālistu, rakstnieku un 1940. Gadā okupācijas varas izveidotās Augusta Kirchenšteina valdības tautas labklājības ministru. Viņš atbalstīja Latvijas iekļaušanu PSRS sastāvā, bet 1941. Gadā Jūliju Lāci padomju vara apcietināja un Astrahaņas cietumā nošāva. Jūlijas un Anna 1919. Gadā atradās bēgļu gaitās Orlā. Tur viņiem piedzima meita Dagmāra – Daga. Asja vadīja bērnu eksperimentālās pašdarbības teātri un par meitu nerūpējās. Jūlijas no Annas izšķīrās, viņa Jūlijam atņēma meitu. Kamēr tēvs pieskatīt Dagu nedrīkstēja, to darīja citi, piemēram Linards Laicens, dzejnieks un kreisi noskaņots politiķis. Kopā ar Annu viņa Rīgā veidoja vajāto teātri, iestudēja brīdopas izrādes proletariātam, tika apcietināti. Pēc arasta Laicens sarakstīja mīlas lirikas krājumu veltītu Asjai – Hotai. Un metos mītiņos starp lozungiem un runām, vai vārdā nost man tavu balss, kur neskan. Vai neizsauc priekš manis tur, lai dzīvo. Es torņos uzkāpu vai jumtu pelēkumā, kur neiemirdzas tava zaļā krāsa. Un gaitu ņirbumā tavs kāju jaukums. Tavs kāju jaukums mūžīgais virs zemes. 1932. Gadā Laicens emigrēja uz PSRS, kur viņu 1937. Gadā padomju vara nošāva. Te Anna Lācis kopā ar austriešu teātra režisoru Bernhardu Raihu. Viņi iepazinās Berlīnē, kur Asi pētīja revolucionārās situācijas un teātra mākslas attīstību. Raihs viņā iemīlējās un iepazīstināja ar savu draugu, vācu režisoru dramaturgu Bertoltu Brechtu. Asi kļuva par Brechta asistenti. 1926. Gadā Asja no Latvijas emigrēja uz PSRS. Raihs viņai sekoja. Maskavā Asi aktīvi iesaistījās teātru dzīvē, Dagu ievietoja bērnu sanatorijā un vēlāk krievu skolā, Bernhards Raihs dibināja režijas fakultāti Valsts teātra institūtā un kļuva par tās pirmo dekānu. Te Anna Kaprīsalā, kurā viņa iepazinās ar vienu no 20. Gadsimta nozīmīgākajiem filozofiem Walteru Benjaminu, aizrauva viņu ar marksismu idejām un sevi. Viņš veltīja Asjai grāmatu Vienvirziena iela, sekoja viņai uz Maskavu, kur izmisīgi cīnījās par viņas sirdi ar Bernhardu Raihu, un to aprakstīja savās Maskavas dienas grāmatās. 1940. Gadā, bēgot no nacistiem, izdarīja pašnāvību. Tobrīd Anna jau atradās izsūtījumā Kazahstānā. Lielā terora laikā viņu apcietināja par spiegošanu un kontrrevolucionāru darbību. Butirku cietuma priekšniekam viņa lūdza atļauj no mājām atvest drēbes, kuras ņemt līdzi uz padomju koncentrācijas nometni. Divas zīda vasaras kleitas, baltu un dzeltenu, divas zīda krekliņus, krēmkrās zīda pidžamu, melno vilnas lakatu ar sarkanajām rozēm, laka kurpes, melno blūzīti ar volāniem, dzelta no adīto cepurīti no mīkstajiem salmiem, sildītāju. Raiham padomju var lika atteikties no Annas Lācis. Viņš pateica nē. Tad viņam atņēma dekānu amatu, aizliedza strādāt un vēlāk apcietināja kā vācu spiegu.
1940. Gadā Dagmāra atgriezās padomju okupētajā Latvijā. Pieredzēja tēva nogalināšanu, aprecējās ar aktieru Vili Kimeli. Sākās Vācu okupācija. Vili un gaidībās esošo Dagu apcietināja divas reizes. 1943. Gada Ziemassvētkos viņiem piedzima meita Māra. Pēc izsūtījuma Anna Lācis atgriezās Latvijā un sāk strādāt Valmieras teātrī, radot daudzas padomju iekārtas slavinošas izrādes. Reichs atgriezās pie Asjas, rakstīja esejas un apcerējumus par teātri, kur gan pārsvarā netika publicēti. 1955. Gadā Bertolts Brechs ieradās Maskavā, lai saņemtu Staļina prēmiju. Viņš aicināja Bernhardu Reichu atgriezties Vācijā un kopā strādāt Berlīnas ansambļa teātrī. Reichs Brechtam atsacīja Asjas dēļ, jo viņa bija aizrausies ar darbu Valmieras teātrī un nevēlējās braukt uz Berlīni. 1960. Gadā iznāca Bernharda Reicha grāmata par Bertoltu Brechtu, veltīta Annai Lācis. Pēc tam viņa bieži fotografējas trietā – Anna Lācis, Bernhards Reichs un Bertolts Brechts. Reichs nomira 1972. Gadā. Pēc Annas Lācis nāves 1979. Gadā Dagmāra atrada neveiklu fotofikciju. Viņas vietā mamma bija likusi iemontēt Bertoldu Brechtu. Nu, redz, Pēter, ko es tev teikšu, ka kapi tāpat kā sunītis ir ģimenes pasākums, saproti? Un, ja cilvēks ir viens, viņš nevar atļauties ne kapus, ne sunīti. Tāpēc labāk ir, kas atdedzīja. Un pelns izkaist kaut kur. Jā, jo nav kas nāk un aplaista. Tu varētu nākt un apgraizīt tos krūmus, bet būtu tas un tavs darbs. Tad tu varētu uzticēt. Trīs reizes sezonā apgraizīt kapu krūmus. Tev piestāvētu. Dārznieka darbs. Skaisti. Kādu laiku atpakaļ es domāju, ka viens no tādām galvenajām Māras tēmām ir sieviešu un vīriešu attiecības. Un man likās, ka tas ir ļoti svarīgi, un kad es tā redzu, ka viņa visās izrādēs to risina. Bet tad es sapratu, ka viņa meklē harmoniju. Kā visām Mārām ir smaga dzīve. Neliet savai meitai vārdu Māra. Grūt dzīve. Tas tāds pirmvārds. Es no visu sanākiem vārdiem pasaules. Smaga nāstvēra. Pēters arī ir baigi biezu vēstures. Pēters ir baigi smagais vārds arī, jā. Tu esi, ka liktais neiedomājies, ka tas ir ļoti smags vārds. Mamma, nu, kas ar tev? Toma un viņa notiek? Nu, Toma viņš paņēma akadēmisko. Stāvoklī palika? Nu, nē, laikam nē. Esmu šeit, ka bruģi, un, ja jā, bruģi tad, taisīšus. Nauda viņam jāpelna? Nu jā, viņš ir no tiem vīriešiem, kurš uzskata, ka, tu ka viņam jāuztur. Viņš uzskata, ka viņam jāuztur sieva. Es šaubos tiešām. Es pat pieļauju, ka ja viņam būtu bērni, tad viņš pa viņiem arī rūpētos. Es ļoti ceru, ka viņam nebūs bērni. Vispār jau būs noteikti. Domā, vēlāk būs? Nu, būs puisīts un meitenīti. Jā. Jeb divi puisīši. Un tev liekas, ka bērni tas kaut kas labs? Jā, nu, protams, jā. Labs. Vienīgā jēga vispār. Nav bet. Pain in the ass. Pain in the ass pretty much. Mīļo vecmāmiņ, kādēļ tu neatsūtīji nevienu kartiņu uz manu dzimšanas dienu? Pie manis ciemiņu daudz nebija atnāca tikai Ināra Miša Mirdza un Mūžnieks. Staļina dzimšanas dienai mums skolā bija pionieru sanāksmes, tur deklamēju dzejoli Gorīnā miņā. Divi zēni un divas meitenes stāstīja par Staļinu, tad bija runukors, bet pašās beigās mēs skatījāmies albumu. Bet tagad man jāmācās pulkstens jau rāda 10:20 no rītā. Pasveicini Raihu, es vienreiz uzzīmēju tādu pašu zīmējumu, kāds ir otrā pusē, un zem tā parakstīju, uz jūras sacēlās vēju lapu koks, kas aug krastmalā sāka šalt. Apskaties labi zīmējumu un pasaki, kāpēc uzraksts nesakrīt ar zīmējumu, tas nekas, kas likti uzzīmēts. Māra. Thank you.
Un tagad mēs aizbrauksim uz māju, kur cēla tavs vectētiņš. Ko mana vecmāmiņa pārdeva. Par nieka naudu viņa pārdeva vectētiņu savām rociņām būvētu māju. Tas nebija smuki no viņas puses. Tas tiešām nebija smuki. Aha, re, kur ir. Šitā ir mūsu mājiņa. Mēs katru vasaru te brauc pie vecās mammas. Nu, tā palīgā taisīja ēst un kop māju. Un... Nu, man dabūjas ar saimniecības lietām. Vecai mammai tur tāda plaša istaba, kurai viena daļa bija uz paaugstnēm, tā kā uz mazas skatuītes. Mēs ar Aihītu mitinājāmies lielākoties virtuvē, es taisīju ēst, vecām mammu gulē, viņa ļoti vēl cēlās. Un Aihītu sēdē, viņam kaut kā negribējās savā istabā, viņam gribējās vai nu kompānija, es nezinu. Un viņš sēdēja uz bluķīšus, kur es skaldīju malku. Un rakstīja savus piezīmes par teātri un par filozofiju. Tad Aihītu katru rītu pa šiem vārtiņiem nāca te mežā. Un lasīja krūzītē vecmāmai meža zeminītes. Un tad, kad vecmāma modās ar desmitiem no rīta, viņš viņa pie gultas pienes meža zeminītes. Un tu saproti, man tāds priekšstats par vīrieti, kurš mīl sievieti, kaut kāds tāds galīgi... Kā lai tu saki, izkropļots? Es tevi kaut kāds neadekvāts prasīju, priekšstati kaut kādu. Nu, ko braucam tālāk? Jā, un šitā māja man ir žēl, jo tā ir papiņa māja, mēs viņu sauktu par vilīšiem. Vecmām negribēja, lai viņas piemiņa tur tiek pieminēta, citādi viņi varētu nosaukt par lāčiem. Labi, atā. Mīļo vecmāmiņ, kāpēc tu raksti, ka es neko nedaru, pavadu laiku priekos un muļķībās, kāpēc tu esi pārliecināta, ka tad, ja neredzi, ko es daru, es nedaru neko? Vasarā es daudz laika pavadīju bibliotekā, daudz strādāju, nedomāju, ka to būtu bijis labāk darīt mūrjāņos. Kaut vai tāpēc, ka man bija jāatrod materiāli režijas darbam, un tāpēc vajadzēja izskatīt milzīgi daudz grāmatu un lūgu. Un kāpēc domā, ka tad, ja esmu Rīgā, tad nemācos vācu valodu? Pagājušo gadu mūrjāņos mēs arī nolēmām mācīties vācu valodu, bet nekas no tā neiznāca. Es nekādi nevaru saprast, no kurienes tev tāds kategorisks spriedums, ka es esmu viegliprātīga un ka man Rīgas draugi par tādiem jautājumiem neinteresējas. Man Rīgas draugi man var palīdzēt labāk kaut vai tāpēc, ka viņi ir mani draugi. Patiešām daudz ir gudrāki par mani, prot svešvalodas, kaut vai to pašu vācu valodu, zina literatūru, vēsturi, mūziku, glezniecību, katrs kaut ko savu. Tu tikai neapvainojies, bet ar tevi mācīties ir ļoti grūti, kaut vai tāpēc, ka visu laiku pastāv distance un es ne uz mirkli neaizmirstu, kur ir mana vieta. Un cik es esmu niecīga un dumja salīdzinot ar tevi. Tas man ļoti traucē, es dusmojos un jūtu pazemojumu, lai gan zinu, ka tu droši vien negribi mani pazemot apzināti. Tu esi sašutusi par to, ka es bez iemesla gribu kapitulēt un saki, ka Raiks nolēma pamest režiju, bet pats pēc tam iestudēja brīnišķīgu izrādi. Pirmkārt, kā es varu salīdzināt sevi ar Raiku, un pat ja viņš pameta režiju, ko tak teikt man? Tas, protams, ir milzīgs plus, ka tu savā dzīvē varēji būt mērķtiecīga un neatļāvies tādas vājības. Tu daudz ieguvi, šaubas atņem spēkus un darba spējas un tiek zaudēts pats galvenais laiks. Bet to nevar izdarīt pēc komandas, nešaubies. Turklāt tu man esi pārpratusi, tā nav kapitulācija, tās ir pilnīgi objektīvas un pamatotas domas ir vai nav vērts. Nav taču vēl ne pierādījumi tam, ka es varu un tam, ka es nevaru. Tāpēc es vēl joprojām esmu Maskavā un institūtā, vai tiešām tu domā, ka es esmu tik melīga, ka pēc kapitulācijas vēl turpinātu mācīties, zinot, ka nespēju. To, ka jābūt stiprai, jātic un jāstrādā, es zinu. To katru dienu saka parādi un rakstā avīzēs. Es cenšos tā darīt un viss, Māra. Šis maketes tika uz Vienītes Liepājas teātrī bija Māras diplomdarbs, Māra Beidza, Maskavas teātra institūta, Anatolija Iefrus, kurš iet censoņi, kas es tālējos padomu laikos studēju Maskavā. Viņiem bija kāda īpaša enerģija, kaut kāda
mēroga sajūta cita. Šai ziņā Māra man tik ļoti saistīja ar savu to vienīgumu un ļoti augstas raudzes profesionāla izglītība. Apņēmies pilni, mēs aizbraucām uz Liepāju. Šī enerģija un mūsu kopējie nodomi bija tādi jaunības maksimālisma pilni. Un Māra zina stāstīt, ka šis datums 1969. Gada, laikam februāris, kad šī ir pirmā tāda nosacītā dekorācija padomu laikā. Un es zinu, ka teātra vadībai Liepājas bija ļoti opozīcijā pret visu šo notikumu, un Mārai tur neklājās nepavisam viegli. Tā Laura, galvenā varone, ir nedaudz dīvaina, saldabi, un viņas dzīves telpa bija piepildīta ar tiem stikla zvēriņiem. Džims, drīkst lūgt jūs uz deju? Laura, es nemāku dejot. Džims, nu redziet, nu atkal mazvērtības komplekss. Laura, es jums nomīšu kājas. Džims, es neesmu no stikla. Laura, baidos, ka neizkustināsiet mani no vietas. Džims, sadaram, ka izkustināšu. Sāk viņu griezt. Laura, debestiņi pat tiešām jums izdodas. Džims, nu aiziet, Laura, aiziet. Brīvāk, brīvāk, labi. Ha-ha, ha-ha, nejauši viņu uzgrūžas galdam. Uzgrūdāmies kaut kam, Laura, galdam. Džims, var nenokrita, man likās? Laura, jā, nokrita. Džims, ceru, nebija mazais stikla zirģels ar vienu ragu. Laura, bija gan, Džims, tas taču bija jūsu mīlulis. Laura, man nekādu mīluļu nav, stikls pārāk viegli plīst. Es iedomāšos, ka viņam izdarīta operācija un ragu amputēja. Abi smējas. Tagad vairs nebūs ragainis starp bezredžiem. Džims, ha-ha, tas ir labi, pēkšņi nopietni. Man patīkam redzēt, ka jums netrūkst humora izjūtas. Jūs ziniet, jūs esat saudabīga. Viņa balss kļūst maiga un neviltotā satraukumā mazliet aizraujas. Vai jums kāds teicis, ka esat skaista? Ja jūs būtu mana māsa, es darītu visu, lai jūs sāktu sev ticēt. Nu, kadreiz ja manas simpātijas piederēja Laurai, tai nozīmē, ka tas dīvainais, tie neglītie pīlēni vienmēr ir tie saistošākie. Jā. Es domāju, ka šī gadījumā tā Lauras pasaule, nu, viņa varbūt ir visu tā patiesākā, īstākā. Un ļoti cilvēciski katram mums nav svešu tas, kad beigt no kādas vientulības un neaizsargātības. Pati tu esi priecīgi, ka tev ir viens bērns, vai? Nu, es mums nebūtu pretī, ja man būtu divi, bet es vienu nevarētu to pacelt. Es būtu priecīgi, ja tev būtu māsa. Tagus lietas, ne mamma? Nu jā. Kāpēc tu nekad neprecējies? Un neviens neprecēja. Pašie vēdzē? Nu, mēs biju par lepnu laist pat kādu šmiekt. Lepnības. Iedomīgi. Es biju ļoti lepna mērķina. Nē, nu kā man, zin kā. Domā, vien pārstīgs galā. Nē, es galīgi nedomāju tā, bet vienkārši es nevarēju iedomāties, ka es varētu lietot kaut kāds no tiem līdzekļiem, kāds parasti meitenes lieto, lai piespiest čāls sev apakcēt. Tu domā spāņu mušiņas? Nē, kaut ko tik tur nedar tās meitenes, lai viņas aprec. Galvenokārt raudu. Raud un saka viņam kalns. Galvu? Raud. Ar galvu daudz ko viņš. Uztaisīt arī to, es tikai tad arī jākudroju, kas to varētu darīt. To ainu, kad viņam rēgojās, kad nu, to saimnieces ir. Bet ir otrs, tas taču zīmīgais murks, tas pa to zirdziņu nosišu. Un pa zirdziņu, jā. Kādi jāga tam zirdziņam? Nu kā, nu tā ir, kad uzlabko to, kurš nevar pretoties. Un cita, un cita, un cita, un cita, jā. Varētu to zirdziņu uztaisīt.
Jo viņi ir, nu, drausmīgi iespēdīgi tā, vai ne? Nu, tā emocionālas trakāk, no visām, visas tās grāmatas. Tu pamanīji, ka viņi ir briesmīgāk nekā tā slepkavības? Jā, jā. Daudz. Es domāju, ka visu šito periodu, kur mēs mierīgi spēlējam kaut ko nemierīgi, tas ir noiecēt. Tagad vai pasīdīs? Naturālā pasīdīs vājā! Nē, nu iedomājies zirgu, kas... Tas kliets pavēc vienam viņu iekliekties. Palīgā, nē! Zirga vēl... Palīgā! Beidzot. Beidzot atzinies, ka tu neko negribi mainīt. Nē, es domāju, ka nav iespējams. Es gribu ļoti daudz ko, bet es saprotu, ka tas ir muļķīgi. Ko? Es saku, es daudz ko droši vien gribētu mainīt, bet es saprotu, ka tas nav iespējams, ka tas muļķīgi. Bet ko tieši? Kāpēc domā, ka nav iespējams? Jā, es šitās savas garās dzīves laikā pārliecinājusies, ka nav iespējams. Katrs dar, ko grib un viss. Varbūt tava dzīve ir vienkārši epic fail. Kas tas tāds ir? Zini, ka es nemāku svešo lodas. Nu, mamma, labi, jā, nē, neko, neko, es negribu to jāt. Tas, ka tajos 75. 76. Gadā Latvijas mākslinieki jau piedalījās pasaules Prāgas scenogrāfijas kvadrināliem. Tur varēja redzēt, vai mēs iekļaujamies tajā straumē, ar ko vispār pasaules teātris nodarbojās. Mēs iekļaujamies. Neaizmirsīsim, ka tolaik scenogrāfija nodarbojās ar, varētu teikt, tādiem lieliem jautājumiem, par esības jautājumiem, kas ir telpa, ko var vispār telpā likt iekšā, kas ir kustīgā dekorācija. Šodien liekas, ka tas ir viss skaidrs, bet toreiz tie bija jauni atklājumi pašiem sev. Atvērās telpa un telpā ienāca mūsdienu māksla. Vairāk nedominēja teātra kaste, bet kaste tika atvērta visam. Nu, varētu teikt tā, visam no vārda visums. Viss, kas varēja notikt telpā. Vai spēlēt baznīcā, vai spēlēt pie jūras, vai spēlēt atklātā laukumā. Tātad mēģināt atrast tādu risinājumu, kas derētu ne jau visur, bet ārpus teātra. Kas ar mani notiek? Kāpēc man tik ļoti sāp? Kas es esmu? Vai viņa ir tik ļauna, kā par viņu runā? Tie ir jautājumi, kuri tik uzrakstīti uz plakāta, kurus režisori uzdeva mēģinājuma laikā aktieriem un par kuriem tika runāts strādājot pie izrādes. Apšaubīt režisoru vai mākslinieku, pajautāt, kas tu esi, uz kurien mēs ejam. Likās, ka tie jautājumi ir mūžu veci, bet priekš mums tajā laikā tas bija jauns pajautāt sev to pašiem. Likās, ka tas ir pirmo reizi uzdots jautājums pasaulē. Mēdēja, ai saule, ja tu esi mani radījusi, tad kādēļ gan tādu? Kādēļ tu esi radījusi mani par sievieti? Kādēļ šis krūtis, šis vājums, šī atvērtā brūce manā klēpī? Vai jauneklis mēdē nebūtu skaists, vai viņš nebūtu stiprs, ar tik stingru ķermeni kā akmens viņš būtu radīts, lai iegūtu un pēc tam aizietu, spēcīgs, vesels, neskarts. Sieviete, sieviete, kuņa, sauņas dubļu un vīriešu ribas radīta miesa, vīriešu gabaliņš, padauza. Auklē apskauj viņu. Tu neesi tāda mēdē, tu neesi tāda. Mēdē, tāda pati kā viss, tikai vēl gļēvāk, vēl paļāvīgāk par citām. Bet šovakar tam ir beigas augli. Es esmu atkal mēdēji.
Cik labi. Redzi auklu, cik klusa es esmu. Cik mierīgi runāju. Es palēnām kaut ko nomierdinu sevī. Es kaut ko nožņaudzu. Mam, tu neko neatceries. Tu man esi ieprogrammējis tā, ka es neko neatceros. Es esmu piekritus tam un atļaujos arī. Varbūt arī tā labāk, ka klausies. Nu jā, jo es zinu, ka tavs atmiņas tik briesmīgs par mani, ka labāk es neatceros to. Man ļoti labas atmiņas par to. Nu, tu vienmēr saki, ka briesmīgs. Ka nekā briesmīgāk tavā dzīvē par mani nav. Pēdējā laikā tu biji tiek stresēnījis. Man liekas, ka es visu mūžu esmu stresēni. Nē, agrāk tu nebija tik stresēni. Nu, bija, gan. Vismaz ne pēc mani. Un tad tu nedzēri. Kā es zinu? Nu jā, nu, zin kā, kas ko nezin, tas nav. Un tad es uztraucos, lai tu nesasītu galvu, bet tad es uztraucos, lai tu nedzeri. Un nesasītu galvu. Tas agrāk tev vienkārši nepatīk. Nu, es zinu, jā, bet es saprotu pats. Tad, kad tu nezin, tad tas arī nav. Ko tu nezin, tas nav. Tev kauns par mani. Ko zekst? Tev kauns par mani, jā? Nē, galīgi nē. Pilnīgi nemaz nē. Tad man lepojies, ja? Jā, bet es gribu, lai tu esi laimīgs. Un tad, ja tu neesi laimīgs, tad es arī neesi laimīgs. Klaus, es zinu, ko tev man vajadzēs vairāk būzu. Ko vairāk? Būzu. Kas tas tāds? Atpircinājums. Kaut gan to tev labāk nezinu. Tad tu esi laimīgs, jā? Protams. Nu, es neticu. Man ir vecena būs. Es domāju, ka tu tagad melo. Domā? Jā. Mīļo vecmāmiņ, kā tu jūties un kāds tev garas stāvoklis? Sveicini, raihīti! Nu, re, visas lapas jau būs apkritušas, un man aiz loga bērns paretam birdina pēdējās zelta naudiņas. Klausos Vivaldi, tas nomierina sakars uz šo garu un miesu. Raujos pa mēģinājumiem no rīta un vakarā nogurstu. Arī aktieri nogurst, jo nav pieraduši tik intensīvi strādāt, un arī pie manām prasībām nav pieraduši. Viņi grib, lai visu pasaka priekšā, bet es gribu, lai viņi paši, jo citādi nav interesanti. Visvairāk man bailes, ka pazudīs brīnums. Tas brīnums, bez kura, manuprāt, nedrīkst notikt neviens akts, par mākslas aktu nemaz nerunājot. Esmu mazliet pagurus un laikam pati dodu viņiem mazākā spēju. Tā, sapņi, tad rakstam sapņi, sapņi. Pirmais zirgs. Tas nav tik vienkārši, tāpēc tas ir uzdevums, ja tur vajag daudz variantus, tur jāatrod. Bet cilvēks uzpēlēt. Nu, tieši tā. Nu, var, jā. Bet tam jau tieši tā. Nu, var, kāpēc nevarēs? Nu, var sist. Var sist, tu esi garām. Nē, teiksim, es būtu kastē iekšā. Nu, vienalga, kaut vai tikai galvā arā un sit kaut vai par to kasti. Jo, atceries, kā mēs ar telo taisījām, ka tai padusē sit no visa spēka trubu. Mm. Ieliek vienu trubu un ar otru tā kā atvēzies no visa spēka. Un tā sajūta ir šausmīga. Zirgs vēl līdz pēdējiem ir dzīves, un ka ir tā viņa attieksme, tā viņa reakcija uz to, un viņš tur krīt un tas viss. Man liekas, tas ir kaut kas šausmīgi, ka to purnu sit. Pats. Tas bērns, nu vienkārši ārprāts, ko tas bērnam. Man liekas, no bērnam vienkārši salauž. Vajag tam pieiet tomēr tā spēlējoties. Viss idejas, viss uzreiz izspēlē. Tā viegli, viegli. Nevajag neko tādu smagu, pamatīgu. Viss tikai uz spēli. Ja? Kad tas ir novacis līdz zīmē, ka tur vairs nav tā psiholoģija. Un viņš ir jautrs. Pat, ja runā pa melnām lietām, viņš tik un tā ir jautrs. Tie viss tik komiķi. Nu, tad aiziet pēc rekvizītēm, jā? Kas tam ir? Kas tur ir? Tad visi kopā.
Šitas ir šitas. Šitas ir šitas. Mam, varbūt es pabraukšu? Lietu, es uzmanīju. Nu, var jau. Bišķi. Man ir vienkārši jābraukt. Lē, nu, tu jau. Slēnā. Nu, var jau. Nu, tā kā... Tā kā krupis vējuši vītolos. Skaist grāmatas. Nē, nu, sarģīti tad kabināties nost. Braukšu lēnām, netaisīšu nekārts, tad pagrieziems. Viņš ir normāli. Lai nokabinātu visas mikrofons, tums jāapstājās ir uz pusstundu un pārsēstos. Nevajag neko kabināt nost, brauksim ar visiem mikrofoniem. Nē, lai pārsēstos ir viss jānokabina. Kur tev tā kas ir jānokabina? Mēs vienkārši samainamies vietām un visu. Nē, nu kārtīgi jānokabina. Katram ir savs rādē mikrofons. A, tik vienkārši, kā tev liekas. Te viss ir pielīmēts ar līmlentēm. Līmlentis, tas ir sūķis. Tu žēl? Tu nekad man neticis. Es tev apmēram 6 reizes izstāstīju, ka tas ir šausmīgi sarežģīti pārkārtošanās šajā situācijā. Un tu neticis man. Nesāc uzlūkties. Galīgi nav žēl. Nesāc uzlūkties. Brauc, ko tu visu atlikušo mūžu. Es tev varu atdevu to mašīnu un brauc visu laiku. Man negribas teikt apstāties un pusstundu pārkārtoties. Tu nesaproti. Tad tu varēsi pasēdēt blākus, iedzers pifti. Es turēšu. Es nesaprotu. Nu. Pasaka to. Visu šito tev likt nost virsu. Tev liekas, ka es esmu stulpeņš, ja? Bet tā gribi? Vai es tā gribu? Tu tā ļoti gribi, lai es... Ka es tā gribu. Vai man ir iespēja izvēlēties? Tu man nedod nekādu izvēli. Tu piespiedi man. Tas ir tieši tāpat, ka... Ka tu man pārmeti, ka es tev vienu kupēdiem studentiem iešāju kukas. Man tas liekas idiotisms. Vai tad no tā kaut kas mainās, kā man liek, ka man kaut kas šķiet muļķīgi? Mazliet. Nu, nemaz. Pat nemazliet, bet vispār pilnīgi nemaz. Sejas anatomija. Viņš jau mainās. Es arī tik stipri nesirdu, lai kaut kur apskalu mainītu. Kā vispār var sist? Kādā sakarība ar kādām tiesībām, kas tā par augstprātību, iedomību un atļaušanu. Ja es sitīšu tavus studentus, viņiem būs bail man sist pētīt. Jo viņi domās, ka viņi te būs slikti atzīt. Kāds muļķības tu runā? Es te to zinu, bet viņi jau to nezinu. Viņi ar to zinu. Viņi nav ļoti labi pazīst. Tāpat mīži. Nē. Labi, braukt un man nedos. Pirmais kopdarbs bija Kalderona dāmas spoks, tā bija Elle. Es pārtaisīju kādas 5-7 maketes. Jo es nācu ar savu sapratni par teātri, par atvērto teātri, teātra arēnumu. Bet viņa mani ārdi ārā, viņi vienkārši daudzīja, ja tā varētu teikt, tas bija ļoti smagi. Viena vēlēšanās bija aiziet un nekad ar to vecēm nesarunāties, jo tas nav cilvēkam izturams, vismaz manā sapratnē.
tas talants jau pievelk. Spēcīgs talants pievelk. Un tad tu spēcīgas talanta klātbūtnē vari justies arī neomalīgi. Bet jāatbrīvojas. Nākošā lūga bija Čehova tēvoca slāņa. Arī neviegls, ļoti neviegls process. Lai režisors panāktu, viņam jābūt egoistam. Un tas egoisms neatļauj tev reiķināties ar citiem. Un tev jāstrādā ar daudziem cilvēkiem. Un tā labestība pret visiem nevar dot to rezultātu, ko tu vēlies. Un tikai tas tavs individuālais redzējums, egoistiski individuālais redzējums dod rezultātu. Bet kas mans bija simpātisks Kimelē, ka viņa varēja precīzi pateikt ļoti īsi savu izrādes formulu. Un es atceros atkal epizodu, gāju par Leniņielu un satieku Kimeli. Nu, es saku, es nevaru atrisināt Čehovu. To, ko es piedāvāju, es saprotu, ka es eju nepareizi, ka tā nav, bet viņa man ir nomocījusi. Tev dragā. Nu, es nevaru, es esmu cits cilvēks, man vajag mīlēt, man vajag glāstīt, izdzert kopā ar vienu špukteli, bet nevis muldēt šo teroru veidot, psiholoģisko teroru. Un es tagad redzu, kā tā Kimele iet pa ielu, viņa sarkanie skrublainie, raganiskie mati viņa skrūva. Vai tad tu nezini, kā to izdomāt? Nu, tur būs tās Soņas monologs beigās, viņa tur teiks, un eņģeļi laidīsies no devesīm, un mēs strādāsim tēvocim. Nu, man vajag to zilo gaismu, kad tur nāk un krīt viņai virsū. Ai, Dievs pasaulē. Labs cilvēks nav labs mākslinieks. Lai cik tas būtu skumīgi. Es negribu par to vairāk runāt, bet tas tā ir. Ja. Nē, nevajag spēlēt nekādu humoru. Vajag vienkārši centies, lai viņi velk. Nu, velc. Jā, pareizi, Andrejā. Viņš dusmīgs. Kosē! Un, jā, Guni, un centies sakontaktēt viņu. Un rādi, cik ļoti viņu mīli un kā tu gribētu izdarīt to, ko viņš tev lūdz. Pietiek, vai ne? Un apsties un tēt pasties, un viņš tā bļakš. Un klusums un izlaida garu. Un tagad visi pieceļās, atnāk apskatīties viss, ka beigts. Un visi pastieties uz to keiku un sakiet, nu kā viņš šitā? Bet apsēdies uz tā vezuma, jā. Ko viņš neskrēja? Ko viņš nevilk? No ko viņš neskrēja? Rikšiem, aulikšiem. Labi, ka tas bija tikai sapnis. Jā, pareizi, pasaka vēlreiz, jā. Jeb Guni pasaka, labi, ka tas bija tikai sapnis. Un iet tā. Jā, un iesviet. Jā, pareizi, eči, viņi iesvietsies. Jā! Jā! Nē, tā kā saki jā. Jā! Jā, Vilnis. Skaišas un ikmumā tikai
Man bija stikla konstrukcija, mākslīgā stikla konstrukcija, kur bija tā laboratorija, tā lobotomiskā būva, kurā Maks Merfijs ielaudzās. Un otrs tā ir tā baltā siena, tā pasaula. Tā sajūta pēc tās izējas brīvības. Kas tagad tā var būt kā tāds labs sniegs, tur tās melnās sēdes. Tā Kimele arī būvēja. Man liekas, ka viņa veidoja savdabīgu eksperimentu, kā atvērt bezapziņu. Vai ir iespējams cilvēks, ja viņš grib to jutisko pasauli, viņš grib seksu, viņš grib brīvības sajūtu, pat galvenais brīvības sajūtu. Mīļo vecmāmiņa jāteica, ka man iet visai labi. Gribēju iet prom no teātra, bet kroders neļāva. Jūtos tik slikti, ka jaunu izrādi netaisīšu. Tagad braucam izbraukumā, bet pēc tam iešu slimnīcā. Pašsajūta tik nelaba, ka negribu un nespēju nevienu redzēt. Tu jau to vari saprast. Man ir absolūta depresija, histēriska reakcija uz mazāko sīkumu. Ja nu arī pēc slimnīcas nepāries, tiešām iešu prom no teātra. Ļauj man vecmāmiņu kādu laiku atpūsties. Kad būšu atjēgusies, atkal braukšu uz Rīgu un iešu pie tevis. Es nogriezu īsus matus un tagad patiešām izskatos pēc puikas. Kad es staigāju viksēs, Raihītis vienmēr teica, maļčik prišol. Kaut kāda skumja vienaldzība mani pārņēmus, tas no tām nervu zālēm. Nebēdājies, Mārīte. Cīnstākais skaistums nemaz nav skaists. Vismaz sākumā tev liekas, ka tas nav skaists. Paiet kāds laiks un tas kļūst skaists. Tas neskaistais skaistums, kas ir tā dzīvība, tā dzīvošana. Tā dzīvot prieka sajūta, tas nav skaists, tas ir skaists. Tas nav tas pirmais skaistums, un to varētu formulēt tā, ka tas ir skaists, jo tas ir skaists, tā varētu teikt. Ja? Tas ir tas, tā otra pakāpe vai vairāk kārtējā pakāpe.
kas vairāk nesaistās ar vārdiņu skaists, bet kuri saite ar to skaistumu. Jo tas skaistums jau ir tas priecīgākais, kas ir dzīvē. Ai, kā man patīk šitās laiks. Ir viss kaut kas saula un mākoļņu. Izskatās, ka līs arī. Bet augsts nav. Bet karsts arī nav. Tā jau patīk karsts. Nu, ko tu apkulsi? Es aizdomājušu. Es tā nepatīk pēdējā draudzē. Kura? Kura? Kā kura? Es nepazīstu tā pēdējā draudzē. Es viņu vienreiz redzēju. Viņa bija ļoti jauka. Es nedomāju to. Es domāju pirms kādēju. Tā man taisa ārkārtīgi patika. Tā jau nebija draudze. Nu, Peter, es nezinu. Ja tu negribi saukt vārdā, tad es nezinu, par ko tu runā. Mīļo vecmamiņa, esam ar kļānos apkārt bango vasarā. Braucam no vienas vietiņas uz otru un priecājamies, cik Latvija skaistā. Vakar bija tava vārda diena, mēs iegājām barka uz baznīciņā un skatījāmies mēs uz svētajai Annai par godu. Gājumas bērniņi baltās drēvītēs un tas bija ļoti skaisti. Mīļo vecmamiņa, kā jūs jūtaties? Būšu murjāņos, kā solījos ap 4. augustu, tad jau redzēsimies, atā, Mārīte. Te izrāda Rutas grāmata, notika pirms 20 gadiem. Man tajā laikā bija bērns, kurš bija tikko piedzimis, un man likās, ka varbūt ka tas ir grūti. Varbūt, ka neiespējami strādāt tādos apstākļos, bet Māra uzskatīja, ka tas ir pilnīgi normāli, ka meitenes un aktrises nāk strādāt ar saviem bērniem, ka viņi piedalās izrādē un ka tā izrāde maz atšķirās no dzīves. Rutas grāmatā meitenes darbojās ar graudiem, meitenes darbojās ar ūdeni, ar mīlestību. Visas tās meitenes mums funkcionēja kā viens ķermenis, kā viens vesels. Un tā izrāda elpoja tā kā viens organisms. Viņa elpoja tā kā viena būtne. Dienas beigās, kad beidzās mēģinājumi, tad Māra man jautāja, vai tev šodien ir nauda? Un es teicu, nav. Viņa paņēma maciņu un iedeva man latu. Un tā bija tā mūsu kopība. Un tas bija tas, kādā veidā es izdzīvoju. Jo kopība ir tāds lauks. Tas ir tāds spēka lauks. Tas ir tāds lauks, kas veido tautu. Tas ir tāds lauks, kas veido ģimeni. Tas ir tāds lauks, kas veido pilsētu. Teiksim, mūsu Rutas grāmatas komanda bija kā ģimene. Mēs vienkārši dzīvojām. Māras darbs ir ļoti sievišķīgs. Viņa pieder tam areālam. Laima Māra. Kas ir ļoti svarīgs latviešu tautā. Viņa ir māmiņa. Tā, tas ir, mēs visi no tā esam ieguvēji. Žost. Thank you.
to uz zirdziņu nomocīšanu vajag likt. Uz zirdziņas pārdīšanu. Uz pretējo. Nevis kaut kādā svētsvenīgā vietā, bet otrā tam srīvīgākajā. Patiešām pēc tās aiziešanas no, vai padzīšanas no jaunā Rīgas teātra, tā būtu pareizāk sakot, padzīšanas, viņa bija pilnīgi sajukusi, psiholoģiski satriektis. Nekas, ka viņa gatava jau lekt Daugavā, jo tas ir šausmīgs trieciens, tas ir neiedomājums, ka tevi iznīcina. Un skolnieks, jā. Viņš jau noņēma visas izrādes. Viņš vienkārši iznīcināja atmiņu. Tā ir cita kategorija. Vai tad var aiziet atpakaļ? Bet viņa varēja aiziet atpakaļ, jo es neietu pie Hermaņa. Nekad dzīvē. Vai tas ir cēli, vai kā tāds sakauts suns, tu atgriezies mājās? Es nezinu, kas tā ir par pozīciju. No viņas jaudas man nekas tas nav saprotams. Varbūt, ka tāda profesionāla mākslinieca, nu, spēks, es nezinu. Ļoti gudri cilvēki samierinās ar to, jo viņi saprot, ka daba ir veidota tā, un dabas likumi ir tādi, ka nekas nekur nevar pazust. Un tad, ja mēs saņemam kaut kādus triecienus, kas ir no dzīves vai no dabas, ka tie ir likumsakarīgi. Un gudri cilvēki šādas situācijas stoiciski iztur. Lava tev gadījumā nešķiet, vai es nebija lesbiet? Nu, vai tu nedomāji, vai tu nebija tā doma, ka viņi būtu varētu? Tu pilnīgi neiespējami. Es domāju, ka viņi taisnība bija tā pārāk pārņemta ar vīriešiem. Lesbiet viņi noteikti. Man liekas, ka viņiem nebija pilnīgi neviena braucama sievieta. Un viņa bija tāda sieviete, kas vīriešiem ļoti patika. Viņa bija tāda iekārojumā sieviete, par viņu cīnījās. Gribēju viņu dabūt sev. Bet vecmāmiņa? Vecmāmiņa ir ļoti atvērta visam kam. Vecmāmiņas dzīvē varbūt, jebkas varētu varbūt notikt. Un vecmāmiņa, kā tu pats labi zini. Kāpēc tu sadedzināji vecmāmiņas vēstumus? Nu, tāpēc, ka vecmāmiņš pārdzīvoja un es izlasīju viņu acīs šo lūgumu. Muļķības vecmāmiņš jau bija vecs. Tam bija pilnīgi vienalga, cik tu esi vecs. Viņam bija tas traumējuši. Viņš bija tā kā apbižots bērns. Tas tomēr, kāpēc sadedzinās vēstumus? Tāpēc es... Tie jau varēja nerādīt vēstēdiņu. Nē, vēstēdiņš jau pats man iedeva tās vēstumus. Nu, un vēl ir vairāk. Vēstēdiņš viņus atrada. Un iedeva man. Bet kāpēc viņš sadedzinās? Nu, es tāpēc arī sadedzinās. Es jau to paskaidroju, tāpēc. Tu neizstāstīji. Izstāstīji gan. Vai īstam, tu neizstāstīji? Izstāstīji īstam. Vēstēdiņš, viņš bija lāsījis visu to zīm. Es tikam tā vēl atvēr nesaprotu, kāpēc mēs esi sadedzinātas vērtības. Nu, kad nesaprotu, tad nesaprotu. Varbūt man tas bija domās. Tad tu arī būtu dabūjis viņus. Tā nesaprotu, mēs tiešām kā tu nesaprotu. Es zinu, ka tu nesaprotu. Viņa tad jau to ar to sadedzināšanu mēģināja veikt kādu maģisku akciju. Nē, es negribu, lai viņas kāds izmanto. Tagad jau ir viegli to teikt. Tagad mēs izmantojam sadedzināšanas dienas grāmatas. O tā, to var. Tu un vēstētiņš esat vienīgie, kas viņas ir lasījuši. Nu, forši. Vēstētiņš ir zem zemes. Es ar drīz būšu. Un tagad tu vari modificēt to sapratu. Tad tas palicis noslēpums. Viņš forši noslēpums.
gribas, lai jūs neiet tik dziļi tēlos, ka nevar atnākt pie sevis atpakaļ. Bet tā tēlās ir čik atpakaļ, vienkāršāk vajag. Mēs taču spēlējam teātris, šī teātris. Ļoti smieklīgi. Katram savu šī izīvi, nā? Jā. Ah, cik skaisti. Pilnīgi apbrīnojums debesis šodien. Tāds zelts izliec pār debesīm. Jā. Perla mutrs. Tagad jau sākas tos baltās naktis. Nu jā. Drīz jau arī Jāņa būs. Jā. Nu, ko tad būsim apatos Jāņos? Es negribu tevi iepazīstināt ar savu jaunu draudzi. Kamēr tu neesi nokārtojuši tos zemes jautājumus. Tu nokārto tos zemes jautājumus. Man jau vairs nevajag zemi. Par tev vajag. Nē, nē. Man jau patiesībā neko vairs nevajag. Tikai to, lai tu esi laimīgs. Tas ir vienīgais, ko man vēl vajag no šīs dzīves. Iznāks tāds ideāls, Asjas modelis. Asja vienmēr dabūja to, ko viņa gribēja. Tur vispār nebija varianti. Viņa tiešām vīrieši lietoja pareizi. Nes tā kā es. Elk, cik labs ceļš ir paklausies pēc lietas. Viņš pilnīgi bez putekļiem un līdzenes. Madaras uzziedējušas. Jauns mēnesis. Nu, vienreiz ar nākoņu. Pilnīgi vienreiz. Skaisti. Mīļi apaļi. Nu, izbeidzot šī tā pārvirst šo teātru foijē par vienu laukumu vīšu, tādu interjeri, ja. Dārz mājas, vai tur ir tie vecas mūjuši, kas ir skaisti. Ārā ir skaista vasara, ja. Bet iekšā ir vēs un ēnājums un tādā. Tā šo noskaņu mēs mēģinājām arī šeit darīt, jo lauku māju, kurā dārs ir aizaudzis ar lieliem visādiem suņu burkšķiem un skaistām vibotnēm un tā tālāk. Ja. Daudz jau paklāja uz grīdas. Pēc sadzīves, kāds patiesības paklāja uz krievu sadzīvē, lika bērnistabā. Nu, bērns ir, kas tas ir mīlestības un laulības rezultāts. Ja. Tā kā šī tēma vienkārši ar vienu lietu es varu vēstīt kaut kādu trešo patiesību, jaunu patiesību. Ja. Šīs daudzie paklāji, piedāvam daudzie paklāji, kas man pašam tā kā ļoti patika. Šai lielajā telpā iznāca kā tāds istabu labirīns, jā. Nu, lūk, un šis kopīgais galds, tad tā šī sēdēšana pie galda un teizdzeršanas. Nu, tas ir tas ģimenes modelis, kur ir kāds, vai ne, tur ir atkal daudz stāstošu lietu. Mīļo vecmāmiņ, ko tu dari Murjāņu mājiņā, un vai tev nav augstī? Tur droši vien apkārt viss dzeltens un skumji skaists. Maskvā rudeņa nav, nejūt, tas ir ļoti slikti.
Rudenī cilvēks šķīstās, kad nav baznīcas un nav rudeņa, ko lai dara cilvēki. Šeit viss bez kādām izmaiņām, tāpat kā agrāk grūstīšanās un beršanās trolejbusos. Nekārtības kopmītnēs viss dusmīgi, neviens nevienu nevar ciest. No tā visa es kļūstu bēdīgi un klimstu apkārt, kā dieva nepieņemta. Mani aizvien vairāk māc šaubas, vai es izturēšu to, ko esmu uz sevis uzņēmusies. Ticība ir liela lieta, bet es esmu uvi tik bezspēcīgā. Ir jau vēls neko sakarīgu uzrakstīt nevaru. Uzvedies godīgi, nedaudz sēņu un dzerūgušu pieniņu. Atā, Mārītē. Man tas vienlaicīgi mums suģistē. Ka viss varbūt vienlaicīgi teātris, vienlaicīgi katrs tās, kas viņš ir, vienlaicīgi loma, vienlaicīgi samīts, vienlaicīgi keš, vienlaicīgi svētē gailams. Un ka pilnīgi tas ir iespējams, tas vienlaicīgums ir iespējams. Un līdz ar to arī pagātni, arī Dostoevskis un tas laiks, un noteikti kaut kādu nākotnes laiku, kurus mēs neapzināmies. Un tas noslēpums. Tā dzīve tik un tā paliek. Absolūts, absolūts noslēpums. Nu, aizdabūt sev līdz tam momentam, ka viss ir vienlaicīgi, ir ļoti grūti, jo ir vienlaicīgi. Un tā, kad nāk vaļā, ja, tie vāki. Tas ir pēkais optimisms. Viss notiek. Tas ir super, kad tu saprot, ka viss ir vienlaicīgi un ka viss notiek tagad. Viss. Tagad viss notiek kas tagad. Kas ir noticis, jā. Viss notiek tagad. Un par to ir tā izrāda, ka viss notiek tagad. Un viss notiek ar katru. Tad pastāst vēl par kādu man izrādi. Kaut ko. Ko? Pastāst kaut ko man par kādu man izrādi. Man tiešām ir interesanti. Es gan neesmu gatavojies tam. Ei, nu liec es mieru. Kādu gatavojies? Man ir labāk, kad kā gatavojies. Kā var gatavoties dzīvē? Vai tad nešķiet, ka tavs izrādes ir kaut kāds tāds, nu, tā kā maģisks akts? Nu, bet tāpēc man gribas, lai tu izstāst, kas tas ir. Nu, priekš kā tu vari to izstāstīt? Nu, izstāsti, nu. Un kā tu iztālojies, ka es varētu izstāstīt kaut ko? Nu, es absolūti iztālojos. Jo tas jau ir tas, kāda teikuma tev nāk, kāda bilde tev nē, nāk. Nē, nē, nē.
Tas ir interesants jautājums. Vai tu paredzi... vai tu paredzi maģisko iedarbību? Kad es taisu izrādi? Jā. Nē. Nu, es kaut cik cenšos... neprogrammēt nevienu. Lai izrādi neprogrammētu taisu. Nu, tas ir skaidrs. Tas ir skaidrs. Tā ir vienkārši ētika. Jā, bet arī man negribas maģiskā ziņā iedarboties, jo tad cilvēks nesaprot, ko ar viņu dara. Man tas liekas aizliegts paņēmums. Stop. Man gribas, lai izrāde notiek. Un... Nē. Viennozīmē, ka tam procesam ir maģiska iedarbība. To nē, es viņu noteikti varbūt ir, bet es viņu... Netaisu pēc... Tas jautājums nav par to, tas ir skaidrs. Bet vai tu paredzi maģisku iedarbību? Es atstāju to norises ziņā. Dieva ziņā? Nē, izrādes norises ziņā. Ja izrāde veidojas, izrādes veidošanās ir kaut kāda... Tu tagad runā par izrādes veidošanu. Un viņa pati veidojās, un tad, ja viņai ir tā maģiskā iedarbība, tā ir viņas darīšana. Tu runā par veidošanu, es runāju par sekām. Jā, ja viņa izveidojās tāda, ka viņai ir maģiska iedarbība, tad tā ir izrādes darīšana. Tā es tev to varētu pateikt, jo izrāde ir būtne, viņa ir kaut kāda realitāte. Gadījumā tā teātra māksla nav kļuvusi par nostalģiju? Es domāju, ka ir, jā. Katrā ziņā tā ir kaut kāda zona. Nu, man pilnīgi noteikti tā ir kaut kāda zonas radīšana. Tāda nereālā realitāte. Reālā nerealitāte, otrādi vajadzētu iet. Reālā nerealitāte, tā varētu teātra nosaukt par reālo nerealitāti. Māt. Nā. Zin, kas man ļoti žēl, bet Pēter, es tevi vispār nesaprotu. Vispār es nedzirdu, kur tu tur kaut steļuks ir ieslēgts vēl fonā. Pēter, vispār ļoti neskaidrīgi. Es iziešu, es parunāšu, notiekšu cīvieti, parunāšu Pēter, man vajag bišķi, nu tā kā uzlabotšu. Savādāk viņš tā kā... Labo katru vārdu un atkārto, kamēr es neesmu pateicis pareizi, nu, tas nevar tā sarunu noricēt. Nu, var, bet tas... Nu... Tagad tu saprati, cik man ir grūti ar viņu. Nu, vēl droši vien, ka nesaprotu īsti. Pēter, es tagad esmu iznācis ārā. Kaut baigi sodīgi mums tagad tā saruna iet, man ritīgi baigi grūti ir tagad komunicēt ar Māru. Nu, man vajag vienkārši, saprot, es taču to visu tomēr te daru. Zini ko, es tev gribētu palūkt, nelabu katru vārdu tomēr. Jo saproti, ka... Nu, es mēģinu, bet ņem vērā, ka es vienkārši nedzirdu visu. Nu, perfekti, precīzi, zin kā ne. Jā. Davai, es eju apakaļ, turpinam. Jā, tāpēc netērē laiku tīk, jā. Jā, lūdzu. Lūdzu, ko viņš darīja? Ko viņš teica, ja viņš runāja? Zin ko, mam? Ko deliņ? Zin, ko viņš darīja? Nu.